tev vajadzēja atvērt logu lāsmā brauc, kas te notiek? Man vienmēr iedegās kaut kāda lampiņa. Es nokavēšu, es sākšu raudāt, un es atgriezīšos mājās un pasūtīšu 3 mājas tālāk. Kas pa šķidrumu te iet iekšā? Benzīns. Es nosvīdu. Tāds klusums. Reāli varat paklusēt. Ko varētu nozīmēt dzeltens? Vai nu iet uz beigām? Un es dodu atpakaļ, un man ir tāds... Atceliet sodus, lūdzu. Ar galvu jābrauc, jā, ar galvu jā. Mēs mašīnās neko nesaprotam. Nejautāsim, cik man gadu ir. Ko tu tur teici par to manu Volvo? Auto iegādai nav jābūt problēmai. Dabu autoru 0 eiro pirmo iemaksu uzsauktiem CSDD izdevumiem un garantiju pie mums Autorīga Rīga Višķela 14. Čau visiem, šī ir Autorīga, nebrauc virsū, nu jau 11. epizode. Es domāju, tālāk vienkārši nav vērts skaitīt. Un pa labi, uz divančikiem sēž Autorīga Džeki, Dāvis un Arturs. Čau. Čau, puikas. Un šodien mums ir ļoti, ļoti īpaša viesis. Es teiktu, viņa ir enerģijas petarde. Sieviete, dieviete un man ļoti mīļa dāma. Linda Šeļakova-Paulovska šodien pie mums ir ciemos. Paldies un čau visiem. Super. Un šodien, jā, mēs, kā redzat, 2 ekspertes. Ekspertes. Es nezinu, kurā kamerā man jāskatās, bet ekspertes. Jā. 2 divāni eksperti. Un 2 dīvāni. 2 dīvāni eksperti. Linda, ar kādu mašīnu tu šobrīd brauc un cik tev ilgi ir tiesības? Nu, tādam bišķiņ ievadam. Uzreiz tāds jautājums. Man ir... Nevis man, nepareizi sāku, jā, vajag izlabot. Manam vīram ir GT BMW 320. Okay. Jā, un es ar viņu braukāju, jā. Autiņš ir vīram, bet braukā. Tieši tā, respektīvi autiņš ir ģimenes auto, un mēs gaidām to mirkli, kad iegādāsimies otru mašīnu. Jā, es gribētu kādu vabolīti maziņu, kur es varu aplīmēt, aplolot, rozā krāsā, varbūt nokrāsot, un jā, priekš sevis kaut ko mazu un ekonomisku. Ļoti, ļoti nepieciešama otra mašīna ģimenei. Īpaši, kad ir 2 bērni. Tad tas ir praktiski neiespējami. Tā kā jā, mēs gaidām to brīdi, kad būs iespēja kaut kur atrast kaut kādu labāku variantu. Un, jā. Jā, bet tas BMW jums ir, tu viņu kategorizētu kā ģimenes auto, vai tev ģimenes auto tu gribētu citādi, lielāku, piemēram? Jā, noteikti. Pa mazu ir, ģimenes, jā, protams, ir pa mazu, kad 2 bērni jau ir un tu dodies atpūsties un vēl kaut kur, protams, kad mantu ir daudz vairāk un nepietiek vietas. Un kaut gan GT ir diezgan... Viņš ir lielāks nekā Protams, arī domās tādam nolūkam. Pagaidām ir ok, bet tomēr gribās, ja jau ģimenes mašīna, tad noteikti gribētos kaut ko lielāku. Bet tie BMW man vienmēr bijuši sirdī. Es esmu no Jelgavas, un manuprāt, Jelgava vienmēr ir saukusies BMW pilsēta. Vismaz agrāk tā bija viennozīmīgi. Kur ir tas centra staķis, kur savācās visi vietējie. Tad tur notiek tās kafijas. Tu zini? Protams, tas ir leģendārais Jelgavas Jelgavā, mana mīļā pilsēta. Yes. Šatauts visiem jelgavniekiem. Jā, un tur tiešām ir ļoti daudz BMW mīlētāju un mīļotāju. Tādēļ man arī kaut kā ir iekritis sirdī, ka tas BMW man ir baigi tūs. Jā. Bet kas tieši tajos BMW-šos tas izskats? Tieši izskats. Tikai izskats. Starp citu, mana sapņu mašīna ir... Es zinu, ka tas ir novecojis, un tas nav baigi tā... teiksim, ne novecojis, bet BMW X6, tā ir tāda mana sapņu mašīna, tikai dēļ viņas formas. Jo viņa ir tāda iepaļa, tāda skaista. Tā ir, jā, man ļoti viņa patīk. Un kādā krāsā? Melnā? Melnā. Yes, melnā. Bet jā, kaut ko es zinu arī par, starp citu, ko es zinu par mašīnām. Es praktiski neko nezinu, bet ko es zinu, varbūt jūs nezinājāt. Vai jūs zinat, kad iznāca pirmais vieglais automobīls vispār pasaulē? Un kurā valstī? Pirmais vieglais, man liekas, bija Benz. Kurā gadā? Viņš varētu būt 1800. Labi.
kaut kāds. Man ar sešnieku kaut kas tur tālāk. Jā, bet bija 6. 6. vai 26. 1886. gads. 80. Un kura valsts? Noteikti, ka Vācija. Tieši tā, jā, jums Jo tas ir, man liekas, pirmais bija Bens, kas uztaisīja. Varētu būt Daimlers. Yes. Es nosvīdu. Malacis, Dāvi, tu noturēji mūsu godu. Jā, ir. Jā, vienkārši es lasu bērnam ļoti daudz tagad literatūru, viņam patīk mašīnas, viņam ir 5 gadi tādēļ. Jā, kaut ko es tādu virspusēju arī. Parasti mēs uzdodam jautājumus viesiem. Jā, vai nē? Pēkšņi pretēji mēs tādu negaidītu. Bet tagad mēs zinām, kā ir būt mūru otrā pusē. Ko es pamanīju, ka visi viesi, kas atnāk pasaka, es neko nesaprotu mašīnās, pēkšņi hops kaut kāds random. Nē, es tiešām ļoti daudz ko nesaprotu mašīnās. Nu, redzēsim. Šobrīd man liekas, ka mēs te nesaprotam. Bet tu iepriekš arī ar BMW braukāji, vai tev bija kāda cita mašīna? Nē, mums bija Passat CC. Oi, mīlēju. Ļoti mīlēju. Ļoti elegants. Ļoti elegants, ļoti stilīgs, tāds sportisks, salīdzinoši izskata ziņā. Nu, priekš manis. Man ļoti, ļoti patika. Es tiešām mīlēju to mašīnu. Man bija grūti pat viņu pārdot. Andrejs saka, visi viņi nokalpojas, mums vajag. Un tad jau pārgājām uz BMW. Ok, tas jums tāds ceļš bijis. Un kurš ir tas ģimenē, kas jums izlem par auto, teiksim, tādu gala vārdu, vai Andrejs vai tu, Linda? Nu, protams, ka Andrejs. Es jā. neko nesaprotu mašīnās, mīļie cilvēki. Protams, ka Andrejs, viņš saprot, ka mums ir nepieciešama ekonomiska, jo bieži vien sanāk visādas pilsētas apbraukāt, un man ģimene dzīvo Jelgavā, un tad sanāk Rīga, Jelgava, un tad arī citas pilsētas. Un līdz ar to saistībā ar darbu, un līdz ar to noteikti ekonomiska, un tad jau viņš tos visus ciparus tur saliek kopā un saprot, kas mums ir nepieciešams. Un, protams, es jau mēģinu ar savu to būtību kaut kā viņu pavilkt uz to, kas man vairāk patīk, bet tad viņš izskata variants, un, protams, mēs kopistiski izlemjam, kāda mums labāk ir vajadzīga un nepieciešama tajā brīdī. Bet, protams, ka to dara Andrejs pārsvarā. Bet rēķinoties ar tavām kaut Bet tad, kad mēs runāsim par to manu mazo vabolīti, to gan es izlemšu. Kas, ko, kā? Es tā ceru. Es neteiktu, ka X6 ir mazā vabolīte. Nē. Mēs varam atļauties šobrīd šo mazo vabolīti, saproti? Jā, tā kā tas ir tā realitātē, ko mēs varam. Bet man tāds sapņu, kuru es manifestēju, un kaut kad man dzīvē, es ticu, ka būs. Ir jātic un būs. Jā. Linda, kaut kad, vai šogad jaunajā gadā, vai nākamajā gadā. Lās, viņa man dzimšanas diena tūlītās. Jā, pēc 2 dienām. Divām dienām. Kuram ir liekas X6? Droši var uzdāvināt. Reklāma garantēta. Izcili. Kas jūs šī brīža ģimenes auto, jūsu BMW GT visu laiku bagāžniekā mētājs? Visu laiku. Kas ir tāds tipiskākais ģimenē? Mūsu mašīnā mētājas ūdenspudeles. Ļoti daudz svētavotu ūdenspudeles. Tad sanāk netīšām reklāmā. Bet es nepārspīlēju goda vārdus, jo mēs esam tā ģimene, kur nevar bez ūdens, un mums mašīnā vienmēr ir ūdens. Un tā, kad vienā pusē, otrā aizmugurē bagāžniekā, un tad tur ir tukšās pudeles, kuras jānodod. Un ļoti daudz pudeles, jā. Jo, ja mēs iekāpam mašīnā, un mēs braucam kaut vai līdz tuvākajai vietai, vienalga, kur uz bērna treniņu, un ja mums nav ūdens pudele mašīnā, ir panika. Tādēļ, jā, mums ir ūdens pudeles ļoti daudz. Ok, it makes sense. Par paniku, kad nav ūdens, man arī laikam kaut kādā ziņā tā bišķiņa ir. Jo man arī visu laiku ir ūdens mašīnā, un kad nav, tad es domāju, man tagad vajadzēs pazerties. Jā, man pēkšņi. Ko es darīšu? jā, tas tā ir. Tā ir, tiešām, jo man negribēsies, bet man nav, un tu pamani, ka tev nav. Un tas tās domāt, ka pēkšņi kakls paliek savs. Jā, bet zini kā, kad tu esi pieaudzis, respektīvi tu vēl tā, zini, citiem garšo tur koliņi varbūt, vai kaut kāds enerģijas dzēliens, vēl kaut kas tur mašīnā, bet man ir 2 bērni, kuri nedzer neko gāzētu. Respektīvi nedzer kolas, nedzer neko. Un viņiem ūdens tas ir primārais. Tādēļ man vienkārši dēļ viņiem ir tā panika, ja man nav ūdens mašīnā, tad viss. Tādam mierīgākam braucienam. Jā, noteikti. Obligāti jābūt. Jā.
Kurš jūsu ģimenē ir tas stūrētājs? Nu, noteikti vīrs. Jā, kad vīrs jūs kaut kur turētājs. Jā, kad mēs kaut kur braucam, tad viennozīmīgi vienmēr ir vīrs blakus, respektīvi nav blakus pie stūres, un es esmu blakus, bet viņš stūrē vienmēr 99%, ja nu gadījumā kaut kas noiet greizi vai kā, tad es varu stūrēt, bet parasti viņš ir. Bet, es esmu tas gončiks laikam, jo kad es esmu viena, es izbaudu to procesu, un tie sodi, kas nāk, viņi arī. Pēc datumiem pārbaudot, skaidrs, kas jā, brauc. tieši tā mums arī mājā notiek, kad vīrs taisa vaļā šo lapiņu uz Svētā Marija. Tad viņš parasti skatās datumus. Linda, kur tavs kalendārs? Cik? Viss skaidrs. Paspēja, ja? Yes. Jā, Izcili. Kāds sevi raksturotu kā braucēju tipu? Jo mums ir šis jautājums iegājies laikam katram viesim no viena segmenta par braucēju tipiem. Un īstenībā ļoti interesanti paklausīties. Jā, tīpaši, ka tev ir BMW un ir ļoti liels stereotips par BMW braucējiem. Tā kā varētu būt interesanti paklausīties, kāds tu esi gončiks. Es esmu pa dzīvi ļoti tāda aša, laikam, un pie stūres es esmu diezgan agresīva, bet manī šobrīd kā māte, es jau teikšu kā māte, man ir tās divas puses, jo tad, kad esmu bērniem, tur ir kontrole uz visiem 100, un es braucu pēc noteikumiem, un tā ir svēta lieta priekš manis, un man vienalga, vai tie mani bērni, vai tas māsu bērni, vai kādi bērni, un viņi man ir bieži mašīnā. Līdz ar to, tad, jā, viennozīmīgi es braucu pēc noteikumiem. Tad, kad es esmu viena pati, tad gan es mīlu uzspiest to gāzi un jā, drusku ātrāk pabraukt nekā vajadzētu. Es ceru, ka neskatās to. Viss kārtībā. Tur atkal tie komentētāji tagad ietago valsts policiju. Jā. Bija mums viens keisiņš, bet viss kārtībā. Man liekas vienkārši visiem tā. Jā. Visiem tā ir. Es mīlu ātrumu, jā, es mīlu... Drīz. Protams, ar galvu jābrauc un tam līdzīgi, lai nav tā, ka tu apdraudi kādu citu. Ar galvu jābrauc, ar galvu jāstūrē. Lāsma, you the best. Lai, tā, ka tomēr būtu droši kaut cik, bet ja bišķiņ tu tur tā kā, bišķiņ var jau, jā? Jā. Tā mazumiņ, piegaršiņai. No kā jums ir puiši? Es teiktu, ka principā laikam pēc noskaņojuma. Jā. Es jau stāstīju par šo, ka dažreiz gribās tā, ka tu brauc pat zem atļautā ātruma, tā, ka tu atļaus 50, tu brauc 35, vakars mašīna nav. Jā. Protams, es tur stāvu rindā aizmugurē, es nebraucu 30. Bet tāpat tās ir brīvs ceļš, es varu izbaudīt. Laba mūzika. Dažreiz ir tā, ka iekšā kaut kāds demons pats spiež to pedāli, saka, vai braucam. Bīstami nekās braucam. Tā kā kad? Man pēdējā laikā tas vairāk tas agresīvais. Visu laiku kaut kur kavē. Jā, man arī. Dēļ kavēšanas. Tīri tikai dēļ kavēšanas. Man 99% tā ir. Es vienmēr kavēju visur. Tiešām. Un tas arī tev liek braukt. Tā kā... Jā. Nē, it kā tev liekas, tu iekā tajā mašīnā, viss kārtībā, es būšu laicīgi. Un tad tu sāc braukt, un tad viens tev traucē, otrs tev traucē. Artūrs, kas brauc 30. Trešais, tad Artūrs brauc uz 35. Tu Artūru nevar apdzīt, Pilinu vienā brīdī tev izšā korķi, un tev tāds maucam. Vai ne? Un tā kā tu apzināti to nedari, tev vienkārši pa bišķiņiem, un tu beigās tu jau saproti, ka te nevajadzētu lidot tik ātri. This is life. Tieši tā. Atceliet sodus, lūdzu. Tas nav apzināti. Mums jābrauc ātri. Auto iegādai nav jābūt problēmai. Dabu autoru 0 eiro pirmo iemaksu uzsauktiem CSDD izdevumiem un garantiju pie mums Autorīga Rīga Višķela 14. Ķerties klāt spēlei. Ko tālāk vadīs mums puiši? Spēle ļoti vienkārši. Būs jautājumi. 5 jautājumi. Okay. Jūsu lāsmi esat vienā komandā, jūs droši varat sadarboties. Es esmu vienā komandā, lāsmiņ. Okay. Kā jau jebkurā viktorīnā. Galvenais ir pareizi atbildēt. Jo būs arī varianti. Būs varianti. Jā, būs vienkārši arī varianti. Tev ir kaut kādi iespēja. Jā, tā kā Linda mums ir tāds ģimenes cilvēks, kuram bembīts ir pa mazu. Jā. Tad jautājums pirmais ir. Tad var laimēt šeit mašīnu? X6 mums diemžēl nav pieejams. Tā mazā vabolīte man arī derēs. Bet mums, starp citu, placīti ir mazā vabolīte. Var droši ienākt apstīties.
Viņai Apskatīties. iegādāties arī, protams, ja iepatīkās. Bet viņa noteikti patiks. Labi. Viņa diezgan tāda pasveiga, forša, melna. Melna, patīk. jā, dīzelīts, ekonomiski 1,6. Tā kā, Perfekti. ar labu skaņas sistēmu, starp citu. Tas ir pats galvenais. Jā, jo Priekš uz manis. Lindu paskatoties, srazu mūzika. Vienkārši tur vajag mūziku. Bet labi, tad ķeramies klāt pie pirmā jautājuma. Davai. Kurš auto Latvijā 2025. Tas ir pagājušais gads Jā. jau gadā ir uzvarējis nominācijā Family Car of the Year? No atbilžu variants davai. Nemēģināsiet tāpat kaut kur Labi, Linda izšaut varbūt var izspērt kādu. kaut kādas idejas. Volkswagens. Es redzu to tādu, ne pat busiņu, bet sešvietīgais čistanē. Jo mums vidēji Latvijā 2 bērni ir ģimenē. Jo viens tas jau ir apsveicami. Arī, jā. Bet ģimenes auto. Bet ģimenes auto. Ģimenes auto. Tur 7-vietīgs kaut kāds. Viņš īstenībā, man liekas, viņš arī nāk Ir. 7-vietīgajam modelim. Gan piecvietīgais, Gan 5-vietīgs, gan 7-vietīgs. Linda jau bija tā plūsma pareiza Uz to virzienu. uz silto virzienu. Ok, nosauc tos variants. Blieža variants. Tātad Hyundai Santa Fe, Ok. Škoda Kodiaq, Šeit liekam tās bildītes. Salika, jā? Es varu turpināt. Jā. Volvo XC90. Man liekas, Hyundai čistanē. Jo? Škoda... Tas jaunais Hyundai, tas kubiņš. Viņš tā kā no Minecraft izskatās izkrīts. Ar tām aizmugurējām lampiņām. Es neesmu nevienu ģimeni redzējis ar tādu auto. Ar Hyundai? Jā. Es braucu ar Hyundai. Spus Latvijā brauc ar Hyundai. Es neesmu redzējis. Ja Lās man nav redzējis, es atvainojos. Kas tad kā tev liekas par Hyundai? Man liekas, es to citrot laukā. Tev kā Pēdējais bija Volvo XC90, Škoda Kodiaq vai Hyundai Santa Fe. Es vai par Škodu to Kamiak vai Volvo? Škoda, laikam. Škoda? Tev arī liekas? Man arī Nu, liekas. Volvo, es pāris ģimenes zinu ar to Volvo. Volvo ir XC90. ļoti laba mašīna. Jā. Mošk. Bet skatieties, ja mēs skatāmies pēc tādas loģikas, Volvo, senči, kliedz jau, ģimenes auto populāri. Jā. Jā. Varbūt pēc Kas tad ir ģimene bez senčiem? Senči ir ģimene. Kas ir senči bez Volvo? Senči bez Volvo. Āmen. Populārākais, jā? Kurš ir dabūjis uzvarējis Jā, nominācijā uzvarējis. Family Car of the Year? Nominācijā uzvarējis. Vai Volvo, vai tas. Jā. Jā. Mums vajag izšķirties. Kur ņemam? Ja tas Volvo mūs pievils, Es saprotu, ka izvēle uz Volvo. es visus tētus ar sandalēm tūlīt. Visiem metīs. Visiem metīs. Apo veikaliem lūdzu izņemt ziemas periodā Sandalis. sandals no tirgošanas. Aiziet Volvo. Jūs sakat uz Volvo. Jā. Es varu vēl pārdomāt. Jūs vēl varat pārdomāt. Lindai Jo tur bija tā bija Škoda, ja? vienā brīdī tur tuvu pareizajai atbildēji. Tuvu. Škoda? Mēs tagad mēģinām no viņiem vienkārši dabūt ārā. Vai Pareizo atbildi. Pirksta mūs vai ko? Škoda. Labi, Nu, Škoda. Škoda, ja? Jā. Lūk, arī pareizā atbilde ir Škoda Kodiaq. Mēs mēģinājām darīt visu, ko varējām. Paldies, puiši. Okay. Palīdzējāt. Bet mēs bijām uz pareizā. Jūs Nebija bijāt? tā. Bija Volkswagen, Škoda ir Volkswagen koncerna auto attiecīgi. Tur jau Jā. bija tas tā Bet tie plūsma. senči tur visu mums. Bet viņš to- pamaisiet. Jā. Ir, bet vajag jau mazliet to Mēs varam gan intrigu. palīdzēt, gan Pareizi, patraucēt. pareizi. ceļš. Jums tas labi sanāk, puiši. Kādas markas logo atgādina Harry Pottera rātu uz pieres? Opel. Opel, jā. Opel, protams. Tas jautājums galīgi ir. Mēs mašīnās neko nesaprotam. Vienkārši pussekunde. Opel. Kas tas par jautājumu? Opel. Labi, kāda ir populārākā auto krāsa pasaulē? Banāli teikt, melna, laikam. Bet tā ir populārākā. Jā, jābūt banālai. Jā, starp citu. Melna vai pelēka, man liekas. Baltā. Nē, balta. es domāju- Latvijā točni, man liekas, pelēkā. Stabili. Domā, Latvijā pelēkā, jā? Jā, tāda pretīga pelēka Bet krāsa. jūs jautājat pasaulē populārā? Pasaulē.
Tu zini, kā mēs Atbilžu varianti? pateiksim, jā. Melna, sudraba vai balta? Redz, kā protams. baltu noteikti izslēdzam, es domāju, ne? Bet skaties pasaulē. Latvijā tas nebūtu. Bet, ja es tā padomāju, ārzemēs, cik daudz melnas mašīnas Okay, ārzemēs? ko mēs izsvītrojam? Es domāju, noteikti izsvītrojam sudraba. Pelēkoto, jā. Bet Savu tas ir sudrabu? spainis. Bet tas ir spainis. Spainis ir, man liekas, vienkāršākā. Populārākais Latvijā. Es pat varbūt... Ai, jūs varētu paklusēt drusku, jūs Labi. drusku to traucējat nedaudz. Domāju. Tāds klusums. Reāli varat paklusēt. Nē, nu melni ir banāli, bet diezgan aktuāli. 2 hours later. Es piekrīstu par melnu, bet kāpēc liekas, ka... Tik vienkārši atbildi. Jā. Gan jau nav. Es ieliku kaut kādu violeto, tā lai vispār. Neizmirsīsim, ka Pilnībā, iepriekšējais jautājums bija par Harry Potteru. Gan jau tā pelēkā, Pelēko? Tu pelēcīgs, sudrabīgs, viss, un kā jau mums minēja, Un tas ir tāds in ka between, Latvijā. zini kā? Jā. Mēs sakam pelēkais. Jūs paliekat pie sudraba. Sudrabiņš, jā. Es Un nezinu. nebūs, skaties, nebūs, jo būs Bet, protams, ka melna. nebūs. Nu, protams, ka Un arī nebūs. melna nebūs. Jā. Protams, ka nebūs. Balta ir Balta. vispopulārākā krāsa, jo baltu izmanto uzņēmumi, Jā. taksīši un vispārējie tagad. Ar mūsdienās visu logo jau labāk izskatās uz visi tiem. iet uz Jā. Nu, jā, tāpēc Latvijā šī balta nebūtu, bet pasaulē... Bet starp Arī citu Latvijā austrumos, tagad jau dienvidos. sāk parādīties baltais vien vairāk un vairāk. Galvenais tas bija tas, ko es pirmo izslēdzu. Baltais uzreiz. Nē. Nu, labi, ok, labi. Labi, tad nākamais. Kurš autoražotājs izgudroja un ieviesa drošības jostas? Vēlreiz? Kurš autoražotājs izgudroja un ieviesa autodrošības jostas? Tās, ar kurām mēs sprādzējamies katru dienu. Atbilžu variants studijā. Citroen, Saab vai Volvo? Kas ir tas sāp? Saab ir zviedru autoražotājs. Labi, Viņi bankrotēja kaut Sāba, kādā. okay. Citroen ir Francis. Francis. Tā iglīte. Jā, Un Volvo. bet valsts, Volvo kāda ir? Zviedrija. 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 Sāps ir Zviedrija, Volvo ir Zviedrija un Citrons mums ir Francis. Man liekas, ka sāps. Bet šis autoražotājs izdarīja diezgan lielu ieguldījumu. Viņi neuzlika patentu, lai citi autoražotāji arī var paņemt to ideju. Nu, kas mums ir? Visu laiku drošākais auto. Nu, Volvo. Nu, Volvo. Bet viņš uzpirks tam ieraka. Es saku, es varu vai nu palīdzēt, vai nu ierakt. Viņš pats nezina. Nu, varam ņemt, kurai valstī, Zviedrijai vai Francijai, rūpētu drošību. Bet Zviedrijai mums ir divi varianti. Bet tur ir divi Sāps Zviedri. vai Divi Volvo. varianti, jā. Bet franči vienmēr ir izcēlušies Ir kaut kādiem izcēlušies. saviem tiem Jā, piekrītu. dizainiem, idejām. Nu, to Francijas, to ņemam tos citrons. Citrons ir Jā. Francija. Jā. Bet kaut kā Bet Man mums liekas, negribētu tos ticēt. Bet es piekrītu par to drošību un to, par to Volvo, Volvo. to. Jā. Tiem sandaļu Kāpēc Viņi tik tev personīm metīs. pārstāvjiem. Viņi tev metīs. Nu, tad jūs paliekat pie Volvo. Jā, Ja? pie Volvo. Nu, redz, cik labi. Beidzot, ir pareizi atbildi rokā. Volvo ir tas auto, kas ir tiešām drošākais pasaulē. Super. Vismaz turēt to latiņu. Wow. Šobrīd viņš vēl ir drošākais. Ja ne? Gan jau, ka nē, ņemot vērā to, ka Volvo tagad visi inženieri un viss notiek Ķīnā, es domāju, ka Ko tu dabūsi vairs pēc nav Volvo tev tas kāds drošākais. volvists atradīs? Kaut kādā veikala rindā tu dabūsi. Pakausi, ko tu tur teici par to manu Volvo? Vai ne? Tātad, BMW, tā kā Linda mums braukā ar BMW, jautājums būs par BMW. Ko ražoja BMW rūpnīca pirms automobīļiem? Kāda bija vispār tā viņu ražotnes pirmsākums, ar ko viņi nodarbojās? Variants. Lāsmēji tagad, ko nozīmē izņemot auto? Tas taču ir BMW. Klausies? Šujmašīnas, Aha, lokomotīvas aha. vai lidmašīnas dzinēji? Lidmašīnas zinēja. Vēl varianti? Nē, es zinu, tā ir pareizā atbilde. Lidmašīnas zināja. Jā. Viņi mums uzprasīja, kur Jo mašīna pirmā saražoja, tā kā. sākotnēji tā ražotne bija par tieši dzinējiem.
Tā nebija mašīna ražota, tā bija dzinēja. No turienes arī parādījās BMW logotips, Tieši tā. kur ir... Debes, tas zilais un... Yes. Nu, es teiktu, ka nav viss tik slikti. Nav, jā. Kurā mēs- brīdī ko mēs mēs- samainījāmies lomām? Mēs reāli Mēs pašā sākumā jau precizējām, ka šeit ir divāni eksperti un Jā, tur ir kārtīgi spečuki. vārdos ir spēks. Es mēģināju sačkarēt, bet Nu, tev sanāca bija tur vienā Ik pa brīdī. laikam, ik pa Uz to laikam tev nepareizo sanāca, taciņu, jā. Tavs jaunais auto 1 stundas laikā, 0 eiro pirmā iemaksa un garantija. Spied uz linku zem šī video un piesakies testa braucienam. Kā tev šķiet, Linda, vai nākotnē pilsētas būs vairāk orientētas uz cilvēkiem vai uz mašīnām? Es ceru, ka uz cilvēkiem, jo mašīna mums ir, manuprāt, pa daudz. Es pat kā šoferis jūtu, ir ļoti grūti tikt no vietas A uz punktu B, nestāvot sastrēgumos un tā tālāk. Līdz ar to es ceru. es īstenībā arī domāju, ka pamazām visus turien iet, jo pamazām sāk būvēt visādus apceļus. Tieši tā. Tur, un arī Eiropas pilsētās pamazām, teiksim, tos dīzeļus met ārā no pilsētām, kas ir tur Jā, piesārņo gaisu. piesārņo un pārējo. tā tālāk. Līdz ar to pamazām, man liekas, viss iet uz to, ka lai cilvēki biežāk redzētu cilvēku ielās nekā mašīnas. Mašīnas. Bet, ja mēs paskatāmies no otras puses, vai jūs būtu gatavi iet kājām vai izvēlētos braukt? Jā, ja tiek nodrošināts normāls transports un normāla pieejamība jebkurai vietai, kur tev ir jātiek, amazing. Tā kā sabiedriskais Jā, transports? sabiedriskais transports, jā, es domāju. Nu, es gribētu, lai gan ir labi. Jo es Tā nevar būt. Mūsdienu pasaulē tā nevar būt. Lāsma, skaties, ir opcija. Tu vari braukt ar Teslas autobusu. Jā, starp citu. Aiziet, kāpjam. Man nav nekas pret sabiedriskajiem un tā, ka es diezgan lielu daļu no savas dzīves esmu ar sabiedrisko atbraukājusi. Vilcieni, autobusi, trolēbusi un tā tālāk. Bet šobrīd, kad man ir pārpalas smagāks par mani, nu es es nevaru ar autobusu, kamēr līdz tai pieturēs aiziešu, es jau būšu sasvīdus, man mati būs čupā, es nokavēšu, es sākšu raudāt, un es atgriezīšos mājās un pasūtīšu 3 mājas tālāk reāli. Manam dienas ritmam man neder autobus vai velosipēds, nedodies, vai kāds skūters. Nu, tā kā Velosipēdam ir tie groziņi priekšā. Tur to visu nevar. tu paskaties. Tā groziņā nesaliks. Kāds es velosipēds? Tieši tā, jo man ir 2 somas točna. Man ir jāiebrauc noteikti izdarīt visus savus rīta rituālus, siltā mašīnā, Kafija, jā. Nu, tā kā, un es vienkārši to izbaudīju studentu dzīvē, pietika, paldies. Man nav problēma braukt tajā, bet vienkārši ne pa manai ikdienas Rītmam. ritmam tieši tā. Un, protams, man besīja korķi. Man besīja, bet Rīgā mums tas ir tikai tāpēc, ka tā ir galvaspilsēta. Mūsu ir daudz. Varbūt bišķiņ to ceļu logika mums nav līdz galam, maybe. Ja bišķiņ citādāku logistiku izdomātu luksaforiem vai kādu ceļu vai zīmi noņemtu, lai cilvēki varbūt kaut kur var nogriezt, nevis stāv gaida, tad varbūt labāk būtu. Būtu labi gājējiem, braucējiem un tā tālāk. Man zin kā, Lāsmiņa, arī Jelgavā ir ļoti liela sastrēguma. Yeah. Man liekas, katrā pilsētā Jelgava ir kaut diezgan kādā. liela arī. Viņa 4. lielākā pilsēta. Nu, Reizeknē sastrēgums. Sastrēguma, konkrētos laikos. Varbūt. Jā. Varbūt ap rītu, kad uz skolu visus ved, bet tāpat tās nav kā Rīgā. Tu sēdi 20 minūtes un nekur netiec tālāk. Labi, ja 20, ja no Baložiem brauc, sēdi 45 Oi. minūtes. Nu, tur ir Traks crazy posms no tagad, Baložiem. Jā. Jā. Bet arī, kāpēc tā notiek? Jo tie apveceļi tiek būvēti, Jā, un tas tieši viss iet uz to, ka būs ērtāk. Kā tagad jāpaciešās un būs ok. Bet tas ir būs. Bet tas ir būs, jā. Bet mēs gaidām. Mēs gaidām. Mēs būsim pacietīgi. Jā. Bet, ko tu pirmo izsvītrot? Sanāk, tad, nezinu, sabiedrisko transportu, koplietošanas transportus vai gājējus. Gājējus tu neizsvītrotu. Nē. Ko tu izsvītrotu, tad, lai bišķiņi uzlabojas mums tā situācija? Tie korķīši mazāk. Auto, jā. Auto. Ja nelēn sabiedriskajā transportā viss?
Tad gājējiem ir slikti. Gan jau par tiem Es parūpēsies. šaubos, ka nesalīdīs, ja tur pieņemsim pēc tam prāta vētus koncertiem, pēc dziesmu svētkiem, kaut kā Jā, visi tie visi cilvēki tie, tramvajā jā. salien. Nu, nav vērti, es piekrītu. Ar 10. reizi viņš sagaida, ka viņš ielīdīs iekšā. Jā, nav vērti. Tur ir tā kā tajos Japāņu tajos video, kur Jā. tas pavadošais vienkārši sastum visus, tā kā siļķīts mucā. Visi tur brauc šitā, bet var. Bet tajā arī sava romantika ir. Ir, tikko gribēju teikt. Jā, vēders koncerta tīpaši, man liekas, daudz. Tās visas Principā pēc dziesmas nesauc braucam. arī taksi, man liekas. Jā, jo tur ir Tas tā kā afterpartijas. Jā, jūs esat kaut kad braukuši pēc koncerta? Jā. Jā, ir. Jā, protams. Nu, tur ir cita Tur jau atmosfēra. nav iespējams, man liekas, ar mašīnu vispār tikt. Nu tā, ka labāk vispār nemēģināt. Man liekas, ka jā, labāk ir sagaidīt to brīvo tramvaju. Ne tik ilgi, protams, gaidīt, bet kaut kā tiktu to pūli iekšā. Bet ir sava atmosfēra tur tam visam, tā dziedāšana vispārējais. Tādos keisos, jā, protams, bet ikdienā. Tu katru dienu esi konci. Katru dienu pa to. Tā arī var. Tā arī var. Es neesmu pret. Es neesmu pret, jā. Un, Linda, cik tev ilgi ir tiesības? Godīgi man jāpaskatās. Es neesmu skatījusies ciparu. Man pašai tā interesanti palikt, cik ir, bet man liekas, 10 gadi ir kā minimums. Aha. Minimums, man liekas, pagatīgi. Nē, vairāk, 15 jau ir. 15 noteikti ir, jā. Diezgan. Nu, man nejautāsim, cik man gadu ir. Nē, laba pieredze uz ceļiem tev ir. Nu jā, ir ļoti labi, jā. Tev ir kaut kas atgadījies, tāds... Nezinu, kas ir iespiedies atmiņā, stipri tavā braukšanas. Man ir daudz, kas saulīt. Man ir 15 gadi jau stāšu, un vēl pirms es dabūju tiesības. Es savas tiesības noliku pilnīgi visu, kas bija nepieciešams braukšana teorija, visu no pirmās reizes. Bet, kad man vēl nebija tiesību, tad man bija mans boyfriends pirmais, kuram bija, es neatceros, kas tā bija pa mašīnīti, bet tas bija Jelgavā, bija pulkstenis, man liekas, 11 vakarā, vai pat 11:30 viņam palūdzu vakarā, ka es vēlos ļoti sauspītas sēkliņas pagraust pie raidījuma viena. Semičkas saucam. Semičkas, jā. Un viņš teica, nē, es noguris, un es nebraukšu nekur tādu nakts kaut ko. Es tā kā liku vienkārši tās tiesības. Es liku, respektīvi man nebija, bet es liku, jā, man bija tās mācību tiesības, jā. Aha, baltās. Jā, saucamās baltās. Un tas veikals ir aiz stūra, tepat netālu, tur 100 metri, zin kā. Un saka, vakars, es te pat ar mašīnu, tieši man būs tāda praksīte, es ātri hop un atpakaļ. Viņš tā, ne jau to mašīnu, tu nopietni, ej kājām, kājām man iet minūtes 10, tajā mašīna 3 minūtes esmu atpakaļ. Bet, protams. Nē, nekādā gadījumā neņem mašīnu. Protams, ka es paņēmu to mašīnu. Un kā jums liekas, kas notiek? Grūti iedomāties. Tur 3 jautājumi, jā. Studijā lūdzu. Kas notika? Protams, ka es izbraucu uz šosejas un... Sagaidīju. Nē, es izbraucu uz šosejas un es nezinu, vai jūs... Ja tu esi bijis Jelgavā, tad iespējams tu zini, tur ir tāds CSDD. Yeah. Un tur ir krustojums tieši blakus CSDD. Un es nostājos uz tā krustojuma, vakars nevienas mašīnas nav, pilnīgi nevienas. Es pārbraucu nedaudz pāri tai gājēji pārējai. Un es stāvu uz sarkanā. Kā jums liekas, kas ienāk Lindai galvā? Padosim atpakaļ, jo nedrīkst tā stāvēt, protams. Un es dodu atpakaļ, un no CSDD piebrauc cilvēks, mašīna. Izbrauc. Protams, ka es viņu neredzēju. Jo man viena doma, man jāpabrauc atpakaļ. Es nepaskatījos atpakaļ. Un es dodu atpakaļ, un man ir tāds... Un man tāds... Un kā jums liekas, kas notiek? Linda otrajā ātrumā un mauc prom no tās vietas, jo man ir bail. Okay. Un kā jums liekas, kas notiek tālāk? Linda pieparkojas pie veikala, kuru viņai vajadzēja. Jo vajadzēja savus puķus. Un es apstājos, loģiski, ka tā mašīna man brauc pakaļ. Loģiski, mīļā. Un viņa nostājas man aizmugurē un izkāpj ārā tāds cilvēks un nāk pie manis. Un prasa ļoti, ļoti tādā,
ļoti dusmīgs, protams, kādā sakarā, ko tu dari, un blā, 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 un vispārējo. Un tad es izkāpu ārā, saku, mieru, es saku, tikai mieru. Viņš man saka, jā, tad, ko mēs darām, un ko mēs darīsim, un tā. Es saku, es tu pazinīšu savam draugam, un tad es zvanu viņu. Un viņš bija labierīcībā. Un viņš tad pats ar to telefonu. Un viņš jau pēc manas sejas izteiksmes redz, kas notiek, un es saku, jā, sanāca. Un viņš tāds, porš, es eju pakaļ tavām sempenēm. Viņš gāja, protams, pie manis. Kamēr viņš gāja, tas cilvēks, kas vēl man nošokēja, viņš saka, jāsauc manējā. Man tāds. Viņš izrādījās no tiem. Tieši tā, tas izrādījās īpašs darbinieks, ceļu policijas darbinieks. Un, jā, bet tad mums sanāca ar viņu tāda saruna. Ar sēmenēm. Es vēl nebiju nopirkusi viņas, jā, un tas mans draugs vēl bija ceļā pie manis. Un tad es viņam tā saku, klausieties, bet ziniet, kā ir vakars, un jūs tā kā nevarat saukt savējos. Smusļi. Es saku, man tā kā nav tās tiesības. Un, protams, ka viņš bija šokā, un viņš saka, nav variantu. Un tad es saku, es atvainojos, bet, jūs man tā kā palaidāt no notikuma vietas, jo man tā kā vajadzēja tur apstāties. Tā kā jums arī tur varbūt būs jautājumi. Un tad mēs tā baigi sadraudzējāmies. Jā. Un viņš man palaida, jā. Bet tad, kad es liku tās tiesības, jā, es viņu satiku tai CSDT. Un tad bija pirmais jautājums. Vai tu noliki? Es teicu, jā. Tā kā, jā, man ir bijuši, un ne tikai tie piedzīvojumi, ir daudz bijuši. Es esmu ielējusi dīzeļmašīnā benzīnu, un draugs man nāca palīgā. Viss kaut kas bijis, jā. Tad draugs katru reizi, kad Linda ņēma mašīnu tās... Ar mani ir jautri, mīļie. Jā, ikdienā man ir... Nav garlaicīgi. Un ziniet, kas vēl ir tāds... Zakon podlis, ja es varu tā izteikties, ja? Tad, kad es izbraucu ar mūsu ģimenes auto, vienalga uz kurien, vai pa darbiem, vai vienalga kur, man vienmēr iedegās kaut kāda lampiņa. Kāpēc? Un es jums goda vārds to saku. Mēs varam zvans manam vīram tagad, un viņš apstiprinās visiem 1000%. Viņš saka, es nezinu, kā tu to dari, Linda. Kāpēc es tikko biju veikalā un nekas nedod? Tu tagad brauc uz savu pasākumu, un tev atkal iedegās tas, un tad tur kaut kas ar motoru, un tad tur vēl kaut kas, jo mums BMW izmet ārā. Tur var paskatīties, un tev tur smuki paskaidro, kas tas ir. Tā kā man visu laiku notiek, jā, viss kaut kādas. Bet paldies, man ir kaimiņi, kuri ir mūsu meistari, un tad, jā, mums paveicies. Tas ir ērti. Viņi tieši BMW ļoti labi pārziņā, un tad tur. Tas tāds perfekts BMW īpašnieka, tāda iztēle. Tev ir BMW, un tev blakus ir kaimiņš, kas labo BMW. Tas tā kā perfekta dzīves situācija. Tas ir ideālais variants. Super. Ārprāts šitāds stāsts, laikam... Nav bijis. Jā. Man liekas, kaut ko tādu ir grūti atkārtot. Jā, vai ne? Jā, tas bija ļoti sen. Bet tajā pašā laikā liekas, nekas nenotiks, nekas. Tā kā, un vienmēr nedrīkst teikt, kas var notikt, 100 metri. Tas sēmškas, Sēmičkas. Mācam otro spēli. Vai? Laižam. Starp citu, šitais būs diezgan tāds aktuāls tam, ko tikko teica Līna. Ka viņa paņem tās lampiņas. Un kļūdiņas. Bet man liekas, ka viņa tagad jau zinoši. Tagad jau viņa brauca BMW. Man ir, ziniet, kā es redzu, man iedegās tā lampiņa, man uzreiz stop, uzreiz bilde vīram un viss. Un ģēlē ir atrisināts. Jā, un viss redz. Bet šobrīd mums nav tāds papildu opcijas. Man nevar būt tāds zvans draugam. Mēs varam izmantot. Mēs varam. Bet jā, tā kā tagad jau mūsdienās autoskolā cilvēkiem viena no eksāmena sastāvdaļām ir parādīt kaut ko no autotehniskajām zināšanām. Tehniskie tie jautājumi sauc. Man tāda nebija. Man vajadzēja eļu kaut kādu parādīt, es nemācēju. Bet es noliku. Nē, tas man bija. Tas man bija eļu, man vajadzēja. Kāda prasīja notēlot eļu? Nē, viņš šāds, man pirms tūlīt pieņem eksāmenu, viņš šāds, kādu tehnisko jautājumu.
Man tāds dāvāja mauts. Tāpēc es neko nezinu. Es nezinu neko, bet es māku braukt. Pārsteidz mani. Šāds, kur ir kaut kā ceļas mērītājs vai kaut kas ir par tāds, eļu ir. bija. Es uz viņu skatos, blisinu savas acis brūnās. Viņa tāds, bez šito neieskaitam. Es tagad sapratu, kāpēc Lāsmai patīk Tesla, jo tur nav eļļas. Tur nav eļļas, tieši tā. No, tur slēpjās tas viss. Loģična. Mums vajadzēja 11 epizodes, lai Noslēpumu. Saliktu puzlīt Kur ir kopā. tas Teslas noslēpums? Bet, attiecīgi, jā, spēles sastāvdaļa būs tāda, ka mēs parādām bildītes ar kaut kādu kļūdiņu. Un Es jums turu telefonu klāt, jā. Ah. Nu, ja zvans draugam. tur uzreiz bildīt čatā GPT. Ko tas nozīmē? Starp citu, es neizmantoju baigi. Es arī ne. Tas ir svētīgi. Jā, Tas ir svētīgi. Bet Nezinu. dažreiz vajag. Nu, varbūt viens jautājums man par kaut kādām vietām, kuras gribu aizceļot. Man varbūt zini, viņš tā ātri var izmest. Bet tā, kā izvērīt rīsus, es gluži nejautāšu. 18 minūtes veiktam. Jā, mēs vakar uzzinājām. Zinājiet, ja, ka perfekti ir īsi vārās. 18 minūtēs, jā. Tas tā, ja ne par mašīnām, tā reklāmas Jā, jums pauze. vajag rīsus. Labi, tad mums Bet labi, Ko, sākam. variantu nebūs, jā? Mums ir jāsaka. Šeit ko nav mēs variantu. mēģināsim kaut kā palīdzēt. Labi. Vai patraucēt. Tātad pirmā bildīte mums ir šitāda kļūdiņa. Tā ir eļļa. Jā, bet kas tieši ar to eļļu ir? Virziens ir pareizs. Tā Jāpaņem ir teikana, jāpieliek eļļa iekšā, un no teikanas jāsvalj eļļa. Tas noteikti Jā, nav beidzas, džins. ka vajag pielietas, laikam. Linda. nu, Prosta sieviete. wow. Nu, jā, nu, kad, Jo mums vēl ir Pieliek. šitāda Nu, lampiņa. ka ir uzkars uz eļļa. nu, kad vairs nav eļļas. Un šīs divas lietas norāda tā kā uz vienu Es varu šķidrumu, pateikt, kā man bet uz ir. dažādām Kā ar mani problēmām. ir. Kā ar mani ir. Tā. Jā. Ar mani ir tā. Tad, kad deg šī dzeltenā gaismiņa, Šī dzeltenā gaismiņa. es jau braukāju ar to mašīnu. Jā. Tad, kad iedegās šī sarkanā, tas nozīmē stop. Gribēju tos pateikt, ka kopumā visticamāk, Piebremzē. ja tā notiek, tad autiņam ir sūdīgi. Tad ir ļoti slikti. Tad parasti man izmetās, tev ir obligāti jāapstājas vai jābrauc uz servisu. Ja? Bet, Vai pie kaimiņa. jā, bet ja godīgi, man nesen tā bija arī šī sarkanā lampiņa. Nav pārsteigums, tas ir BMW. Bēnbis, es aizmirsu, ka mēs par Jā. Bēnbu runājam. Bet Jā. mēs esam trāpījuši, ka tā ir eļļa. Nē, viennozīmīgi Tā tā ir ir eļļa. Tā ir eļļa. eļļa. Tas virziens jau ir pareizs. Ok. Nu, sāksim ar dzelteno. Ko varētu nozīmēt dzeltens? Nu, vai nu iet uz beigām? Eļļa. Kas arī nav labi. Nav labi. Bet Linda pareizi teica, dzelteno var braukt, ar sarkano jau Vairs ir. nepabrauks tu jau vienkārši. ir. Jā, Nē, pabraukt varēs, bet Tas tā kā ar luksusu. Līdz kaut kādam brīdim. bīstam, jā, ir bijis. Zeltnais vēl tāds 50-50. Bet vai viņi tur, tur Nu, beigusies eļļa un tūlīt beigsies eļļa. Tā ir mums galā atbilde. jā, tā ir mūsu Paliekam galā. pie šitā. Jā. Šeit nebūs variantu. Šeit nebūs variants. Mēs tīri tā Tikai pareizās mēģināsim kaut atbildes. kā Okay. palīdzēt. Bet jā, šī tā dzeltenā tas bija pareizi. Eļas līmenis, attiecīgi viņš ir pa zemu. Bet šis jau nozīmē, ka ir problēmas ar eļas spiedienu vai ar to, ka eļļa ir tik ļoti beigusies, ka spiediena vairs nav. Bet mēs tā arī teicām. Jā, Jā, jums, daudz jums ir maz, ļoti daudz pareizs maz. Vai virziens. ne? A, kas var notikt, kad nav eļļas? kā juk. Kā lai izstāsta beigas? Viss. Jā, var sajāt mašīnu. Pa sauso. Un no kā viņi vispār vairs Nodilst, nerīkojas? sadilst, noķīlē motors un čau. Teslai tas nevar notikt. Teslai eļas. Man nesagaida šādas problēmas un lampiņas. Man vispār nekādas lampiņas nedara, tikai ja es nepiesprādzējos. Tā, kas mums ir nākamais? Nākamais mums ir šīs Artūra izstāsta. Nākamais ir mums Kas šis, ir šis. Kas tas varētu būt? Tas mums izskatās pēc kaut kāda zābaka baltā vai kaut kāda roņa. Parādiet man to. Paskaties uz korķīti. Pagaidi. Nu. Bet tuvāk Lindai parādiet korķīti. Piezumo. Iezumo. Tas ir Nu, logu tas ir šķidrumā, jā. logu šķidrumiņš. Paska! To es arī zinu. Nu, to es leju pati arī. Jā, to es Ok. arī. Jā. Ļoti reti. Tā, man liekas, šeit ir, jā, Paldies. tas ir. Ko nozīmē man liekas? Tur ir jā. Nē, nu kā, zin kā, ja piesieties, tas nav šķīdrums, Kas tas Vēja stiklu. tvertne. Nu, bet kur lej šķidrumu?
Tas ir piesiet. Tagad jau mums piesieties. Tagad jau mums Pareizi, mēs neesam tie eksperti. Jā. Mēs uz dīvāna sēžam. Labi. Atkārtoju. Nu tad varbūt nākamajā tvertne. Bet mēs te tagad jautājumsim, kas pa šķidrumu te iet iekšā. Benzīns. Tosols mums kaut kāds. Kādus mēs šķidrumus vēl zinām? Autiņā. Ejam uz priekšu. Viens no visiem būs pareizs. Lai mašīna. Ko viņam vēl vajag vispār? Es nesaprotu. Es neko nezinu. Liekat man mieru, es gribu mājās. Andrej! Savās mani. Iedodat atbilžu variants. Šķidrums saucās DOT 4. Ļoti labs atbilžu variants. DOT 4. Nu jā, tas ir tas DOT 4, kur es varu nopirkt stacijā. Nu, Jā. stacijā Kas ir DOT 4? Tātad sāksim ar atbilžu variantiem. Te mēs varētu ieliet eļļu, Circle Case. antifrīzu, Jā. dzēsēšanas šķidrums vai bremžu šķidrums. Parād vēlreiz to. Tas ir bremžu šķidrums. Aha. Lāsma, tu piekrīti? Jā. Nu, redz, cik perfekti. Ideāli, bremžu šķidrums. Jā. Galvenais bija iedot Zini, atbilžu kāpēc es variantu. pateicu bremžu šķidrums? Lasmi. Tā dzeltenā tā... Jā, tā ir bremžu kļūdiņa ļoti Viss ir izplatīta. mums priekšā. Tu vari rādīt nākamo. Un nākamais. Šitas ir kaut kas ļoti slikts. Man tas arī ir izmeties. Bembis. Uzmeties. Tad tāda kļūda. Jā, šī kļūda man arī ir izmetusies. Nu, piemetusies. Bet BMW Parādi. izglītoja. Nometusies. Jā. Jā. Bet Izskatās pēc maķīša logo. Jā. nedaudz, vai ne? Bet kas tas bija, es neatceros. Jūs varat iedot atbilžu. Man teica, ka tas nav baigi labi. I have no idea. Es šeit pirmo reizi redzu no visām zīmītēm kļūdas, ko esmu redzējis. Tā tad mazais stāstīns, ka šitais būs tikai dīzeļmašīnām. Šī tāda zīmīta. Man ir dīzels. Jā. Attiecīgi nebūs ne elektrona, ne benzīnam, nekam citam darbinām uz kaut kāda cita degvielas veida. Nu, sāksim varbūt ar to, ka šis mums varētu būt akumulātora līmenis, kabeles sveces vai dīzeļdegvielas filtrs. Nu, pēc tam trubām izskatās, ka pa filtriem varbūt kaut kas, ne? Man liekas, ka tās bija kvēlsveces. Principā šī gaismiņa iedegās katru reizi darbinot auto. Jā, viņas tur citi iedegās. Jā. Iedarbina, jā? Jā. Bet man liekas, mēs varam Lindai ieskaitīt. Tas bija kvēlsveces. Kvēlsveces. Tas ir es kvēlsveces, uzminēju, jā. jā. Tas ir kvēlsveces. Ok, Jā, ok. attiecīgi, nu, ja braucot viņi iedegās, tad gan tur ir jāskatās, kas ir pa problēmu. Ja tas jau nozīmē dzinējs uz apstāties. dzinēja darbības traucējumiem. Bet tā kā mēs pagriežam aizdedzi, mums jāsagaida, kamēr izdzies šī lampiņa, lai mēs varam dīzelīti šķilklāt. Cik es izglītot tagad būtu. Jā, un nākamais. nebūtu Šis, man BMW. liekas, ir diezgan vienkāršs, un šeit jābūt zībenīgai atbildēji. Akumulators. Nosēdies, nu. Kas ir? Man tāda arī ir bijusi. Ieskaitām. Es domāju, ka jā, varam ieskaitīt. Šeit ir Nu, kā norāda tad precīzāk būtu? Jā. Ģenerators nelādē akumulātoru. Bet Akumulatorā nav strāvas, jā. Akumulators ir Iedomājieties, visad. paznīšu savam vīram. Tā, klausies, Andrej, te ir ģenerators. Ko teici? Viņa ātri apskatās epizodi autorīgas podkāsta. Tā, nu šeit ir tas un tas un tas. Jā. Andrejs būs Ok, pārsteigts. Es domāju, ka viņš būs. jā, dara arī akumulators, jo viņš tā arī saprot, kad akumulators sāk sēsties nost pie iedarbināta motora, tad tas nozīmē, ka lādēšana mums nenotiek. Nu, pēdējā, protams, BMW visu zinām. Check engine. Check engine, vai ne? Jā, tas ir tas. Visu laiku. Visu laiku, jā. Bet ko jādara, kad Jā. izmetot check engine? Tu tā kā paver kapu, tu pačako un viņš apmēram. Pačko dzinējs ir taisciet. Viņš vēl ir, viņš brauc, maucam tālāk. Viņam ir uzmanības deficīts. Man tā arī ir, principā, Jā, visu jā. laiku. Bembijam ir tā, ka dažreiz trūkst uzmanības, un tad viņš parāda, hei, Nu, cik var dot to uzmanību? Man arī pietrūks. Nu, mēs nevaram sadalīt to BMW, tad to uzmanību. Klausieties, Reāli, viņam to tik check daudz vajag. engine, nu. Bet mūsdienu mašīnās, jā, tas check engines iedegās tā kā pārāk bieži pa kādu Jā, mazāko tieši sīkumu. tā. Tur, es nezinu, tur garstāvoklis mašīnai no rīta ir slikts, un viņi tādu ķer to lampiņu.
Vēsturē nav nozīmes. 0 eiro startā un ātrā noformēšana. Spied uz linku zem šī video, piesakies un tiec pie auto jau šodien. Bet ko jūs puiši Nebūs. ieteiktu Lindai ar Andreju tādu ģimenes auto? Viņam Zandelis jau ir? Andreja. Kas? Zandelis viņam jau ir sagatavotas. Kāpēc? Jo Volvo. Volvo īpašniekiem jābūt visiem. Nu, tāds Nē, nav. Tad Nav. vēl Vajadzēs. pāgru. Volvo, Nu, jā. tad pāgru. Bet īstenībā nē, kāpēc? Nu, Zandels vienmēr var ieskrēt kaut kādā veikalā piepirkt klāt. Arī, jā. Bet vai Linda grib viņam vēl sandalis? Vai es vispār gribu tās zandeles mīļā? Nē. Jā, vai ne? Bet tāds ģimenes variants Volvo nav slikts. Mēs nesen pārdevām vienu XC60. Diezgan pasvaigi, viņš bija 9. Jā, viņš bija 19 gads. gada. Un es viņu tieši braucu reģistrēt, ja tehnisko apskatu sanāca arī mazliet viņu pavizināties. Jā. Lai ko mēs neteiktu par Volvo, ka tā ir opīša mašīna, bet tas komforts. Jā, komforts ir. Un drošība. Komforts, par drošību es vairs nezinu, cik liela tā drošība 19. gadā ir. Man liekas, tur jau Ķīna vairāk. Nē, bet tāpat jau rūpnīcas ir Zviedrijā. Bet rūpnīca Zviedrijā, tāpat viņa ir Eiropas komisija apstiprināta, viņa ir droša salīdzinoši. Bet komforts, ietilpība, neizskatās viņa tik slikti. Volvo forša autiņu pērkt Volvo. Par Range Roveriem. Tas arī diezgan tāds, ka ģimene brauc. Ja mēs runājam par tādu ģimeni, kurai ir daudz liekas naudas. Tikko gribēju teikt, ka tas nav problēma, lieta iekšā. Tad jā, tas rīt. Tam patīk paēst. Tur ir tā, ja, teiksim, BMW īpašnieki dzīvo blakus servisam, kā Lindas gadījumā, tad Range Rover īpašnieki viņi dzīvo servisā. Viņi ir tie, kas jau ir tur. Viņi jau ir tur. Nopietni. Range Rover ir, man liekas, tās detaļas arī nav baigi populāras, viņas ir grūti dabūt. Tur ir tik traki, ka vienu brīdi BMW bija nopircis Range Rover un pateica, ka mēs vairs nevaram. Tik traki, ok. Viņi paši nevarēja. Viņi paši nevarēja. Viņiem savu problēmu pietiek. Jā, bet tas bija ļoti sen. Jā. Skaidrs, tas to Range Rovers, es domāju, ka Volvo varētu būt foršs, kaut kāds Audijās. Tieši man Andrejs, pagaidiet, pajautāšu viņam, kādu viņš vēlētos ģimenes auto. Davai. Čau, Andrej! Man ir jautājums tev. Man tev jautājums ir. Čau, Andrej! Klausies, mīļumiņ. Kā ir ar mūsu ģimenes mašīnu? Kā tev liekas, kāda būtu ideālā mūsu ģimenes mašīna? Kādu tu Pēc manām domām vai pēc tavām domām? Pēc tavām domām. Pēc tavām domām, X7. Nē, pēc manām domām, pēc tavām. Pēc manām domām, Jā. es nezinu. Manām domām droši vien Volvo XC9. Dievs, kā trāpja, puiši! Mēs teicām XC60, bet 90 ir, būs lielāks. Wow! Kā tālūk, saulīt, redzi, tev zini, kas ir jāiegādājas? Volvo. Nē, sandelis tev jāiegādājas, mīļum. Un tad mēs varam pirkt Volvo, ja? Zandelis vai sandelis, pat nezinu, kā pareizi. Jo Volvo stereotipi. Gadiem braukā Opīši, mīļum. Ok? Viss saprat. Un es te varbūt, Andrej, sabīdīšu sev kādu vabolīti. Es atbraukšu te jau varbūt pat. Ar vabolīti es atbraukšu, viss būs Davai, kārtībā. mīļum, atā. Es jūs dievinu. Es dievinu šo ģimeni vienkārši. Kā jūs uzmējāt, ja? Un es arī sapratu, ka mans vīrs ir jau bečukiņš. Viņam patīk tie Volvo. Bet pilnīgi būtu, tā kā es nezinu, ar šautriņu tajā. Tas laikam. Viņš domā par praktiskumu, jā. Tas ir tāds vīriešiem nenormāli diezgan praktisks auto. raksturīgi. Tāds vienkārši eksploatācijā, tur diezgan uzticams. Jā. Kā tev ir sanācis kāda aizķeršanās ar velosipēdistiem uz ielām, jo es viņus vienmēr neredzu? Es drīkstu Es domāju- nestāstīt. Lās vienkārši borķis. Reāli nedrīkst. Ok, bet Bija. kaut kas ir bijis. jā. Bija. Un tāds, tā, kad es tādā braucu, redzot katru gājēju cēliņu, man ir tāds, Aha, jā. jo viņi ir no bijis. nekurienes. Bet, paldies Dievam, viss bija kārtībā. Bet jā, jo gājējiem bieži vien nav šī atstarotāja, un tiešām viņus nevar redzēt. Tas bija Tādēļ, tumšajā laikā. Jā, tumšajā laikā. Tas bija tumšajā laikā, un cilvēks pa lielam. Es aizķēru viņa aizmugurējo riteni
Un paldies Dievam, viņam nekas nebija, respektīvi viņš nokrita no riteņa, bet ritenis bija vesels, cilvēks bija vesels, viss bija kārtībā, bet man bija tāds šoks, ka uz visu dzīvi, jo es reāli apzinos to, ka es cilvēku varēju nobraukt, jā, un līdz ar to cilvēku es uzreiz izkāpu ārā, uzreiz paprasīju, varbūt vajag izsaukt ātros vai palīdzību vai aizvest. Viņam, paldies Dievam, viss bija kārtībā un viss bija labi, bet es bremzēju, jo es reāli viņu neredzēju, un viņš bija apģērbies melnā, bija melna cepure, viss melns, un viņš vēl brauca gāja pārējā riteni, un tā, kad šitā te, es vienkārši redzu, paldies Dievam, es viņu pamanīju pēdējā mirklī, un es saku, tas bija viss ļoti vieglā formā, viss bija, bet jā, tas ir ļoti bīstami, tāpēc saku, es tagad redzot katru gājēju pārējus, vienkārši jau pirms tām, bremzēju jau labu gabalu atpakaļ. Jā, es vispār mani fascinē cilvēki, kuri šajā laikā melna ģērbjās. Tā kā viņi neapzinās, ka mums šoferiem grūti ir. Zin kā tiešām, lai vai cik apgaismota ir iela, viņus ir ļoti grūti redzēt. Man piedalās, viņas to pārļaus, bet man starp citu, arī kā gājējiem, jo es arī pastaigājos ar bērniem, es pat arī, es staigājos. Man nav tā, ka es tikai mašīnu braukāju. Man ir tā, ja man nav, jo man nav katrs jakas tāds atstarotais. Uz manas šubas nav atstarotāji. Jā. Tā kā be real, bet es tajā pašā mirklī cenšos kaut ko ļoti krāsēt. Man ir vai krāsaina jaka, vai es pati spīdu un laistos, vai man esmu visu baltā. Es tiešām cenšos kaut ko ļoti spilgtu uzlikti, un bērniem, protams, tie ir atstarotāji 100%. Bet tad, kad es eju vakarā, es vienmēr cenšos kaut kā izcelties uz ielas, lai mani redz, jo man tikai laikam tad, kad tu pats piedzīvo to momentu, ka tev ir bijis tāda situācija, vienalga, kurā pusē tu esi, vai tā riteņbraucēja vai šofere, tikai pēc tā tu sāc apzināties, ka bāc un aizdomāties, ka vajag. Jā, tas gan, jo man liekas, lielākā daļa cilvēku neapzinās, cik šoferi īstenībā domā par to drošību, bet tie cilvēki ir tie, kas reizēm, ja tu jo man bija vienreiz, es braucu vasarā naktī pa tādu lauku ceļu, bija ļoti tumšs, es braucu, man pēkšņi cilvēks ir uz ielas. Kā es varu zināt, kad tas cilvēks tūlīt mums parādīsies? Es nezinu, vai viņš gribēja, lai viņu notriec vai ko, es nezinu, bet viņu paspēja apbraukt. Bet, Tev vajadzēja pī, atvērt logu glāsmā, brauc, kas te notiek? Man tajā momentā uzreiz ir reakcija, nevis tā kā pīpināt, uzreiz man ir reakcija un tā kaut kā, bet man ir bijis, kad arī pēdējā momentā pamanu cilvēku un viss, un gāja pārējiem es arī, kā tu teici, pa gabalu bremzēju, jo tu nezini, kad izskries kāds. Un arī par šitā tenis grozos vienmēr uz pagriezieniem, jo tie ritiņu braucēji taču arī nedomā, man liekas, vispār, jo kas būs vainīgs beigās? Vadītājs. Vadītājs, protams. Lai vai kāds situācija? Protams. Jā, tas gan gājēji ir satiksmes dalībnieki, gan arī transports ir satiksmes dalībnieki, un visiem jāskatās. Jā. Bet tas, kas mūsdienās ir izplatīts, ja tu kaut ko izdari, tad vainīgs būs vadītājs. Kaut arī tagad, man liekas, jau tos velosipēdistus sāk jau ierobežot, jā. Jau ierobežot. Nebija tas likums, kad viņiem tomēr ir jāiet ar kājām pāri pārējai. Vai tas vairs nav aktuāli? Nav vairs, Kristīna? Man liekas, ka pagaidām viņi vēl var braukt, bet viņi var braukt. Ar ātrumu kā gājējiem. Viņi nedrīkst nesties. Labi, okay. Viņiem jābrauc ir kaut kādā vidē 5 km/h. Agrāk nebija tas likums. Agrāk bija, ka viņam jāstāv. Es kaut ko tādu atceros, ka tev vajadzēja Jā, man liekas. Nokāpt. Jā, un tad iet. Jā, varbūt tas agrāk bija. Esiet uzmanīgi uz ceļa un arī uz gāju pārējām. Jā, autovadītājiem pieņemsim tās divas tā saucamās stoikas, kas ir gar vēja iztiklu. Ja jūs viņās trāpīsiet, gribot, negribot, viņš neredzēs. Jā. Īpaši melnie cilvēki cik slikti pateikt. Melni tērpti cilvēki. Melni apģērbti cilvēki. Nenormāli daudz ir. Nenormāli. Jā, pa lielam tā plaisa ir, kad cilvēki vienkārši, manuprāt, nedomā par autovadītāju pusi. Jā, viņiem liekas, viņiem ir gāja pārēji, vai pat reizēm nav gāja pārēji. Man reizēm ir omcenes, kuras šaujas pāri 4 josmām. Jā, knapi ejot ar savu spiekīti, man tāds
Pa Jūrmalas šosei. Bet tās Omas īstenībā ir tā. tās kamikādzes, kuras tā kā sagaida to momentu, kad ir mašīnas. Jo tā, Un tad viņām- kamēr mašīna nav, viņas stāv, to es esmu ievērojis. Klausies, kur vēl dabūt to adrenalīnu? Jā. Tā vecumā mīļa. Lai aiziet ar izplatni. Un kad tu vēl pāri, un tev tur sēž tajā mašīnā, un čeks jauns, un Un uzpīpina, ka tu esi uz ceļa, un tev ir uzmanība. Pamāja varbūt. Nu kād, kur vēl? No tā skatu punkta es Protams. Nē, neskatījos. no tāda skatu punkta saprotams, bet omitas. Ne tikai omitas. Turams pieķītis jau blakus nelēnam. Un varbūt pie Luksfora aizēm. Un man liekas, braucēji vairāk domā par, protams, tiem cilvēkiem, bet cilvēki par autobraucējiem, manuprāt, vispār nedomā. Man nesen bija situācija, kad cilvēks arī gāja pāri ielai, un es saprotu, gāja pāri, viss kārtībā, es palaidīšu, bet cilvēks pat nepaskatās. Un tas kā tāds pamat vispār, es nezinu, Likums. kaut kāds instinktuāli, Jā. tas tam ir jābūt Latvijai tā, ir. ka tu paskaties pa kreisi, pa labi, tad ej. Tā, lai, mazums. Vienkārši pa taisnu. Es nevarētu, ja es Ja kaut viņš kur ir uz pārējais, viņam būs taisnība. Zini, Jā, bet viņš būs miris. jā. Bet ar taisnību. Bet ar taisnību. Es, starp citu, esmu no tiem cilvēkiem, kurš vienalga vai vienvirziena iela vai divvirziena, es vienmēr paskatīšos pa apakšai. Jā. Bet tas ir Jā, ieradums, tas ir jau ļoti labi. Jo iestrādāts. tas ir ieradums, tā ir jābūt īstenībā. Kad ir 1, 2, 3. Jā, nu refleks, teiksim tāds. Bet kādu jūs teiktu vienu lietu, ko cilvēki bez auto nekad līdz galam nesapratīs par tiem, kas brauc? Ko nesapratīs nekad cilvēki? Atgriežoties pie tām pašām gāja pārējām, ka cilvēkam ir jāpaiet tā gāja pārējai bišķiņ ātrāk. Es saprotu, ka tas ir tavs laukums, tu esi tur karalis. Tava uzmanība, viss, tu esi viens, tevi jāpalaiž, visi gaida, visi skatās uz tevi, bet tā ir tava drošība. Nu, jo ātrāk tu paiesi gar to ceļu, jo labāk. Nu, aizej, bišķi, puskilometriņu stundā ātrāk. Nu, es nezinu, ja es nedaudz oponēšu tev, ja tad, kad mēs ar Baibu Klints bijām pie Laimas pulksteņa, ja, un tur tā smukā garā gāja pārējai. Un tad mēs izbaudījām to laiku tur, un tad tur vajadzēja pāris mašīnītēm, un ne tikai pagaidīt mūsu, kamēr mēs ejam, jo mums bija fotošūts. Nu, tā kā. Nu, Ja. bet to var saprast. Aha, to mēs saprotam, bet tās vecenītes, ja to spītīšu lūdzu ātrāk. Ja nē, tad paņemat kameru. Es saprotu, kokas Un tad šoferis sēž tajās mašīnās. Jā. Balma izvēl kameru, saka, kaut ko bija Jā. fotošūts. Okay. Tad es gaidīšu. Es taču nekur nesteidzos. Nu, Pēc tam vienkārši gāza grīdā visu atlikušo laiku. toties būs forši. Būs labs bildes. Jā. Tad bišķi ko ātrāk iet, ja? Jā, bišķi, pussolīt. Ātrāk. Nevajag tā, ka skriet pāri. Tas arī bīstami, bet pussolīti ātrāk. Jaunā gada apņemšanās, pussolīti ātrāk. Katru gadu ar pussolīti vairāk. Nu, Linda, kas tev nāk prātā, vai tu oponēji Artūra teikto? Pussolīti lenāk. Uzsulīt lēnāk. Nu, man liekas, tā cieņa vairāk vienkārši vienam pret otru. Manā izpratnē, tāpēc, kad it visā, runājot par ceļu un vispār satiksmi kā tādu, un cilvēkus, kas ir gājēji un šoferus, man liekas, ka tāda cieņu es ieteiktu vairāk pievērst tieši savu tādu tai cieņai, jā, vienam pret otru. Man liekas, tā arī ļoti daudz, kas arī. Tas ir, kad tu palaidi kādu, pateikt paldies. Es vienmēr saku paldies. Vajag, nevajag, vajadzēja viņam man palaist, nevajadzēja viņam palaist. Jā. Es vienmēr saku paldies, un es vienmēr atceros tās mašīnas, kuras man nepasaka paldies. Starp citu, es pilnīgi piekrītu. Es Nopietni. tik palieku agresīvs, man kāds nepasaka paldies. Jā, Tu gaidi, kur tā sava reika ir? Es palaižu ne tāpēc, lai man pasaka paldies, bet ja man nepasaka paldies, es domāju, tu kreti. tieši tā. Un tad ir tas moments, kad viņš tā kā nerāda, tu sāc rīktīgi Tu jau viņu dusmoties, tu nolamā. jau viņu nolamā. Viņš parāda, vai cik labs cilvēks. Ai, labi, piedod. Jā. Vat autobraucēju kultūra. Vienkārši lavit. Nu, ko mīļie, mums ir sanākusi diezgan, manuprāt,
profesionāla auto Profesionāli. MVP Wow! saruna. Es to tā Un teiktu. divānu ekspertu. Un dīvaina eksperta saruna. Es domāju, cilvēkiem, kuriem ir ģimenes un tā tālāk, ka bija interesanti paklausīties, kā ir Lindičkai, kura brauc ar BMW. Bet drīzumā Moška vēl Volvo pievienosies. Vai vabolīt? Vai vabolī? Vai vabolīte, jā. Paldies, puiši! Paldies, Linda! Paldies jums liels! Paldies! Bija ļoti super. Cerams, ka skatītājiem ļoti patika. Un tiekamies nākamajā epizodē jau nākamo ceturtdienu. Atā! Čau!